Re! Viss ēters ir te! Pēc nepilna mēneša, augusta beigās, Latvijā norisināsies lauku turisma atvērtās dienas. Tas ir pasākums, kurā daudz atvērs savas saimniecības, arī ražotnes apskatē, ļaujot tikties mājražotājiem, amatniekiem, pārtikas ražotājiem, ļaujot iepazīt naktsmītnes, pilis, muižas, būdiņas, troši, un visu, kas no laukos ir turismā pieejams. Jā, cik piesātināti šīs dienas būs šogad, kad, nu jāteic, gan daudz pasākums ir izmainījuši. Te ierobežošanās pulcēšanās ierobežojumus atvainojos par lauku turisma mītņu noslogojumu šajā sezonā. Arī par to mēs jau to daļu jautāsim plašāk lauku asociācijas, turisma asociācijas lauku ceļotājs vadītāja Asnātei Ziemelē. Labrīt! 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 Kā izskatīsies šīs divas dienas augustā? Varbūt, ja uzburam to ainu kopumā, kā ir pēc ieceres? Vai tas nozīmē, ka tad daudz skudru pūznīšu parādās visā Latvijā? Kāda tā doma ir lauku turismu atvērtajām dienām? Jā, uz mata. Ir tik daudz šogad dalībnieku kā nekad. Ir 180 saimniecības visā Latvijā, kas mums pieteicās gribot uzņemt viesus. Un tās ir saimniecības, kas nevienmēr ir vaļā bijušas priekš apmeklētājiem, bet ir arī, protams, kārtīgas turisma saimniecības. Tā kā visā Latvijā un tiešām ir vērts izplānot šogad šo pasākumu 22. 23. Augustā. Ir jāsaplāno, ir jāpaskatās kartē, arī papīra kartīte būs pieejama no augusta sākuma visās cirkļi kā uzpildes stacijās un tāpat, protams, atvērt laukceļotājs LV atvērtās dienas ir viss pieejams, kas ir piedāvājumā un vajag saplānot un noteikti šogad vajag pieteikties, lai nebūtu tā, ka uz vienu saimniecību aizbrauc ļoti liels skaits un tad saimnieki nelaiž iekšā vai kaut kā tur jāstāv rindā. Vai mājaslapā būs redzams vai šī vieta ir vēl pieejama vai tur jau ir pieteikušies tik daudz, ka neņem nevienu pretī? Nē, to gan mēs tā nevaram nodrošināt. Tur ir tiešām jāsazvan vai jāuzraksta, jāpiesakās. Ja lielākā bariņā brauc, tad var uzrakstīt e-pastu saimniekiem. Un arī noteikti saimnieki ir atvēruši savu saimniecības no 10 līdz 6 vakarā. Un tad tie, kas grib braukt agri no rīta vai vēl vakarā, to noteikti vajag prasīt saimniekam vai saimniecība būs vaļā. Protams, var mēģināt piestāt arī pa ceļām, skatos, gribu ciemos pie suitiem vai pie aitām un piestāt pa ceļām, bet nu, tad var būt tā, kad jūs neesat vienīgais, kas tur ir piestājis un saimniekiem, protams, ir ierobežojumi, cik viņi spēja arī izstāstīt un parādīt un uzņemt. Bet kāds ir tas, teiksim, tā formāta būtība? Tas ir lielā mērā veicināt gan klientu, tāda kontakta birža, satikšanos ar šīm turisma mītnēm, vai tā ir tāda doma arī pašiem apzināt savas nozeres dzīvotspēju, iniciatīvu, aktivitāti? Es domāju, cilvēki nu, tā kā dodas vienkārši apkārt pa mazam gabaliņam nogaršo nosacīt no visa tā, ko viņi varētu izmantot citkārt kā turisma pakalpojumu. Nu, pirmkārt, šajās divās dienās tiešām viss šīs saimniecības ir vaļā un saimnieki ir mājās, kas vienmēr nu, tā nav. Un, ja tur ir aizņemts ar citiem viesiem, tad nu, jūs tur neesiet aicināti. Bet nu, šoreiz ir tā, ka tiešām jūs variet visu šīs saimniecības apmeklēt un paskatīt. Arī kā apmeklētājs, nu, nepaliekot ne pa nakti, ne ejot, nezinu, kaut kādā ekskursijā parastajā. Ļoti daudz atlaides ir, ļoti daudz pa brīvu, ļoti daudz speciālas programmas, un tā ir tāda iepazīšanās, kas viss mums ir. Un pārsvarā jau dalībnieki nav parastās tiešām mītnes, kas uzņem nakšņotājus tik daudz, bet tiešām ir ļoti daudz ražotāju. Nu, ir arī laiks, kad braukt pēc āboliem, plūmēm, kāpostiem un burkāniem galu galā augusta beigas un atrast savu saimnieku. Šogad ir ļoti, ļoti populāri vietējais ēdiens, vietējā pārtika. Jūs apsvērāt, atvienojas domu šo pasākumu sašaurināt, varbūt atcelt, vai tas varbūt jau ir sašaurināts? Es nezinu, kā teiksim, ilgākā perspektīvā skatoties tradīciju, ņemot vērā, ka tomēr vai reģistrācija vai pieteikšanās, nu šis tomēr tā drīkst izteikties smaržo pēc zināmas masveida kustības un pulcēšanās noteiktos punktos. Nu, es nedomāju. Nu, tās dažas punkti, kas ir ļoti tūrīgi, varbūt arī, tad tur tiešām jābūt uzmanīgiem ar tām tuvākajām vietām, bet nu,
aizbrauciet vairāk par 100 km un tad būs viss labi. Bet mēs apsvērām, vai organizēt šogad vai nē, un parasti mēs to organizējam maijā. Šogad maijs bija citādāks kā citus gadus, un šo akciju atbalsta arī Zemkopības ministrija ikgadēji. Un arī Latvijas valsts mēži, mēs arī uz viņu mītnēm vietām aicinām ceļotājus doties un atpūsties. Bet šogad mēs to taisām augusta beigās, tā kad tas tiešām ir vairāk uz ražojumiem un ražu veltīts pasākums un tiešām ir jāplāno šogad. Bet es domāju, ka šī vasara ir parādījusi ļoti daudziem ceļotājiem, kad ir jāplāno savus brīvdienas, īpaši jūs brauciet sestdienā, svētdienā, tad jūs tur neesiet vienīgie laukos. Man liekas, ka Rīga ir tukšāk par laukiem šodien. Jā, sakiet, lūdzu, kāds kopumā jūlijs ir izvērties ar lauku apceļotājiem, cik piesātinātas naktsmītnes, cik aktīvi mūsu paši iedzīvotāji ceļo? Nu, ļoti aktīvi ceļo, tiešām mūsu ir vairāk, ir visi atgriezušies no ārzemēm, kas tur kādreiz dzīvo un parasti dzīvo, un ir tiešām ļoti, ļoti daudz ceļotāju, un arī ļoti griboši izmanto pakalpojumus lauku turismā, un visus pakalpojumus kādu vien ir pieejami un ļoti pozitīvi izmanto. Tomēr, jāsaka, mums jūlijs vienmēr bijis ļoti labs, un kā mēs vienmēr esam teikuši, tad pārdot istabiņu jūlijā var 5 reizes, un mēs ļoti, ļoti ceram, ka tie paši ceļotāji, ja drīkstēs, tad ceļos arī vēl septembrī un vēl arī oktobrī, un nerunājot par novembru un februāru. Jā, nu sociālais tīklos gan nereti izskan, tomēr tāds neizpratne vai arī dažkārt pat sašatums par to, ka cenas ļoti augstas. Jā, nu, cenas nav zemes, bet es nedomāju arī, ka bija iemesls, ja pieprasījums ir tik ļoti liels, tas tirgus pieprasījums ir, un viņš ir tiešām liels, īpaši pēc tām vietām, kas ir kvalitatīvas un nelielas, un uzņem ģimenes, un tās tiešām ir ļoti aizņemtas, un saimniekiem nav iemesli nolaist cenas, ja tas ja ir pircējs. Un galu galā 3 mēneši viņi bijuši dīkstāvē, un tiešām nekas nenotika, un mums ir baili par rudeni, protams, un tad no tām pusotriem mēnešiem, kas tagad iet labi, ir jāizdzīvo to visu gadu. Bet, nu, ja nu jūs solēt februārī arī braukt, tad varbūt kā var iet ar Tad varbūt var sarunāt, jā, zemāk, ja atgriežos februārī. Tad šo es saprotu, var, teiksim, uztvert kā tādu apzinātu vidējā termiņā uz priekšu, skatoties apzinātu solī, sarūpēt zināmas rezerves arī iespējamai bargai ziemai, kas var sakot veiksmīgai turisma vasaras sezonai. Es domāju, ka jūs neesiet pirmais, kas to ir izdomājis, tiešām gan kartupeļus, gan burkānus, gan pārtika, kas ir veselīgi, kas ir mūsu pašu, mūsu audzētu tīri un zināmu saimnieku. Tā ir tagad, jāsaka, modas lieta un arī ļoti pamatota modas lieta. Es gan vairāk domāju par šiem te ienākumiem un par cenām turismu mītnēm, tā kā domājot par turismu sezonu, kā iespēju pašlaik iegūt un tādu nosīt tauku slānīti, lai pēc tam varētu pārziemot iespējams kādus citus atkal ierobežot. Jā, protams, ka tā arī ir, un jāsaka, kad es ceru, ka pārziemos. Sakiet, kā ar ārzemju turistiem, tīri subjektīvi tā raugoties, nu, redz daudz automašīnas ar vācu numuriem ir sākušas pēdējā laikā parādīties ar igauņu, ar lietuviešu, somu arī. Lietuvieši un igauņi ir mums, bet tie ir bijuši, vienmēr lietuvieši varbūt ir vairāk nekā pagājuši, kad ir bijuši, bet man jāsaka, ka nu, daudz tas ir salīdzinājumā varbūt ar martu un aprīli, nu nav daudz, bet ir pa kādam.